Neizdodas. Šeit nekādīgi saspēle un tagad labi piespēle un var izrauties uzbrukuma paspārnē. Paliek tur gotas priekš sagosiet Vulvāti 2-0 meta panākšajās. Apjoms savu. Tautam Černjauskam, bet tikmēr varbūt tagad var sanākt bīstami. Jā, Bruno Melnis ar bumbu aizmuguri nav sitiens un Bruno Melnis saturto reizi šajā sezonā atzīmēs. Raida bumbu vārtu virzienā. Tagad Vapnē sodlaukumā bīstami vārti, skaists vārtu bumbs nebija. Spēlē. Lukas Vapne pret Krišjāni Zviedri. Sitiens un bumba nonāk vārtos 21. Minūtē. Lukas Vapne izvirta. Arī šoreiz pie Kezika bumba nonāk rokās un jau tālāk tā tiek iemesta. Atpakaļ Vapne. Mīkstu piespēlu mēģināja adresēt. Tagad pats Vapne pie bumbas. Lukas Vapne 9-0 kļūst. Jau pa labi masi ir ātrums, ir enerģija. To mēs redzam šajā mačā. Vapne, Fedorovičs arī daudz pieslēdz uzbrukumiem, bet Vapne pats caur centru. Vapne arī uzsit pa vārtiem. Vapne dodas uz priekšu pret Viņulim Bašels. Vapne piespēlē sodu laukumā. Vēlreiz Vapne, Vapne pozīcijā, Vapne un Rikošs pārliktnis! Pieredze. Nav komandā izteikti pieredzējuši spēlētāji. 21 gads. Vecākiem spēlētājiem Gļebs Kļuškiņš arī transferu logā pamet komandu, bet te labi iespējas sitiens! Dāvisoši! Ļūdes viņu laukuma pusē, piemēram, šādi. Daugavpils gol otros vārdus savu komandu pirmajā spēlē. Tagad Puzarjevskis izgājums uz vārtiem, Artjums Puzarjevskis sitiens! Dmitrijs Litvīnskis centra aizsargs. Šodien vēl nav pamats sastāvā, bet pieļauj, ka ja ir formā, ja ir uzņēmis, metēja pareizi atceros, tikai viens mačs ir bijis. Daugavā, ja neskaita, protams, iepriekšējos. Vēlreiz dodas uz priekšu metas futbolisti. Šeit Vapnē aktīvi ieiet un neaiziet tur piespēlē. Tagad parūpniecība, Rēķis cīnās arī pret Jurkovski. Nu, metē laba iespēja gūt otros vārtus. Jā, no Asaleņķa gan sitiens. Ārkāpumu redzējis. Bumba bija mainiekiem, bet, nu, nedaudz piebremzēja. Kas pirmais? Sakrājies nec vienā, nec otrā komandā sastāvs, kurš varētu lielīties ar pieredzi. Tomēr abām komandām ir gan savi audzē. Gan arī citi gados jauni futbolisti, tikmēr Lukas Vapne. Šīs te pārsvars regulāri bumbas kontrola ziņā bija metai, tad tukumnieki arī redzam savus uzbrukumus daudz biežāk novada līdz pretnē. Arī redzam ļoti daudz cīņas laukuma vidusdaļā, daudz vairāk sadursmes līdzinot ar pirmo puslaiku. No, bet nu viena zeltnā kartīta pagaidām ir fiksēta. Lukas Vapne lielisks sitiens grieztais tālajā apakšējā stūrī, bet super nu var izdevās pacelties uz spēcīgākajām sacensībām futbolā Latvijā. Tikmēr Lukas Vapne lieliski un arī sitiens pa vārtiem. Tomēr pret Helmuta Saulīti kompensācijas laikā Lukas Vapne pauze sitiens un bumba nonāk vārtos 3-2 un amēs uz šajā mačā. Šās vēl precizējums, protams, vajadzēja uzreiz to pateikt. Un tagad Novikovs un pēdējā. Guma, kā jau liela daļa, bet tagad labs moments metas futbolistiem. Izdodas ieiet soda laukumā. Šeit sako piespēle. Vapnē siniet pa vārtiem un Ož glābs savu komandu no vārdu zaudēm. Nav vēl saķeris ar laukumu. Brazīlietam, kurš varēja arī izlaist iepriekš šo maču nespēlēt, jo ļoti balans
Sajūs atnās kārtības robežas, viņš mačē pret Spartaku un drīzāk tur bija nekā nebija. Bet tev apnē, bloķēts sitiens, Lukasam. Toreiz nesanāca pie 20 nospēlētu minūšu atzīmes, bija standarta situācija Valmieriešiem. Un nu jau spredējo virzienu Puzirenskis un Bobir vārtos 1-0, kas met sastāvā gan daudz palīdz iedvest metai pārliecību par sevi. Šiem jauniem spēlētājiem dot vērtīgu. Žata mēģina sāsināt Varslavanu. Varslavans ļoti veikli ātri apgriezās, bet piespēle ir neprecīza. Grūti tur Burzumā, šeit Vapnem arī grūti, bet Vapne, ko rāda Vapne? Apspēlē vienu otru, vēl vairāki triki. Un pie Latvijas izlases. Veips. Labi piespēle Vapnem. Vapne šeit piespēle neizdodas, cien tas tiek bloķēts. Etu. Tā piespēle uz priekšu un tur Bruno Melnis sodlaukumā Melnis garā vārtā. Ar galu precīzi Bruno Melnis un Lukas Vapne aiziet no pretinieka, aiziet no stūgļa, Vapne piespēlē pa kreisi, tur Rudolfs Zeņs. Šeit var dodies uz priekšu tagad Pankotī un labi tur apbriņo Latvijas izlase Pankotī. Tomēr komanda, kas līdz šim vairāk cīnīsies par apu. Papakšu un par šo te izteikti krietni vairāk.